Čau, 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 laipni lūgt apakaļ mūsu podkāstā. 2 par futbolu. Es esmu Kristaps un viņš ir. Es esmu Knuts un šī ir mūsu kārtējā futbola podkāstu futbola video. Un šodien mēs parunāsim par Jelgavas futbola komandu, kas šobrīd atrodas virslīgas, kas šo sezonu ir noslēgusi pēdējā vietā un līdz ar to spēlēs nākamgad nākotnes līgā. Un pirms pēdējā vietā esošā Grobiņas futbola komanda. Un tad pieskarsimies šīm komandām. Sāksim varbūt ar Grobiņu, jo viņi tomēr bija virs Jelgavas 9. vietā. Kristap, kādas tavas domas par Grobiņas treneris? Grobiņas treneris Viktors Dobricovs, rītī labs treneris, man šķiet. Viņš iekļuva virslīgā, cerams arī paliks tajā virslīgā. Bet, man patīk, kā viņa spēlēšanas, spēlēšanas stils, bet trenēšanas stils. Un diezgan interesants treneris pēc dabas, tā kā droši vien. Jā, Grobiņai treneris Viktors Dobricovs, viņš ir tiešām ļoti spēcīgs. Viņam ir arī sava pieredze, kā viņš ar FK Liepāja 2015. gadā trenējot to komandu uzvarēja Latvijas virslīgā. Līdz ar to arī pat viņam ir kaut kāda pat pieredze arī uzvarēt virslīgu. Tā kā... Jā, bet viņš ir labs, domāju, spēlētāji arī ir daudz liepājnieki, kur ir tā kā auguši Liepājas akadēmijā. Līdz ar to sastāvs arī ir labs un viņiem ir, es domāju, arī visas cerības. Tad viņiem būs pārspēles pret JDFS Alberts komandu. Kādas ir tavas domas par šīm nākamā gada virslīgas pārspēlēm? Uzvarētājs tiek pie virslīgā, zaudētājiem jāsmērās ar nākotnes līgu. Es ceru, ka tomēr es negribu, lai Alberts tiek virslīgā. Es nepatīk tik ļoti Alberts. Tā kā es ceru, ka viņi paliks savā nākotnes līgā. Jā, tā tad būtībā, cerēsim, lai arī pārspēles ir diezgan skatāmas, gan no JDFS Alberts komandas, kas palika 2. nākotnes līgā, gan arī no Grobiņas, kas pirms pēdējā virslīgā. Un tad pieskarsimies arī Jelgavai, kaut ko par Jelgavu. Jelgavā ir arī interesants sastāvs, ir daži ārzemnieki. Viņiem bija ļoti labs uzbrucējs Ede, arī sāsīt kaut ap 10 vārtiem, manuprāt, šajā sezonā virslīgā, diezgan labi. Nebija pietiekami labi. Bet līdz ar to nebija pietiekami, līdz ar to, tomēr viņi, palika pēdējie. Sezonas sākums, sezonas sākums Jelgavai bija pat ļoti labs, jo viņiem bija treneris. Viņiem bija treneris Ervīns Pērkons, viņš tad bija Jelgavā. Un ar Pērkonu viņam arī ļoti labi gāja, bet tad viņš aizgāja Supernova. Supernova, jā. Tagad Supernovas virslīga. Un tad, viņi kaut ko mēģināja, bija ok, bet varbūt nesanāca, bet plus mīnus bija laba sezona. Bet varbūt arī tomēr jau pagājušajā sezonā, man liekas, Pērkons bija super. Jelgavā, es jau īsti tā sezonas varu. Man viss sezonas vienā sezonā tā parasti. Teiksim, kādēļ es nesakoju tik ļoti līdzi. Viņš šeko vairāk, es tā mazāks tur. RFS, bet tā kā kaut ko sagatavojas, kaut ko nē, viņš vairāk manī. Tam apakšgalu komandām ir tā, ka mēs netik ļoti sekojam, bet, protams, ir atsevišķi Cik video tu redzēji? Labi spēlētāji. Cik spēles redzējis no viņa? Es esmu pasakojis highlightiem, pastījies dažas spēles, piemēram, pret Valmieru, kad spēlēja Grobiņa, vai kaut kas tam līdzīgs, bet spēlētāji ir kvalitatīvi, ir augumā arī ražani, ir spēcīgi, bet, Nav pietiekami labi. Jā, bet tomēr vadošajām komandām ir tā kā kvalitatīvāki spēlētāji, augstāks līmenis, un līdz ar to arī, Jelgava un Grobiņa, manuprāt, tomēr pat ir pelnīti šo sezonu pēdējās 2 vietas, kā tev liekas. Man, ja godīgi šajā sezonā metai bija jābūt zemāk nekā Grobiņai, un Valmierai jābūt zemāk nekā Grobiņai. Valmierai zemāk nekā Grobiņai? Tavam klubam jābūt zemāk nekā Grobiņai. Pēc tā? Dēļ te punktu atņemšanas, ja neatņemot tos visus punktus, ko vajadzēja atņemt. Bet manuprāt, Valmiera Malečs sakārtoja visus dokumentus, visus sakārtoja ar naudām, līdz ar to labi, ka viņi palika tomēr tajā 4. un nākamā sezonu cerams spēlēs Eirokausos, uz to es ļoti cerēšu. Un arī, bija vēl šitā virslīgas pēdējā kārta norisinājās,
Kā tev patika? Vieslīgas pēdējā kārta? Man nepatika RFS Rīga FC mačs, zaudēja RFS, bet RFS tāpat čempioni. Es dabūju Moroza autogrāfu uz Krekla, es dabūju Verpakovska autogrāfu, es biju apmierināts tajā dienā. Nē, mums arī izdevās, jā, dabūt bildes ar Verpakovski, Savainieku un Emersonu. Jā. Tā kā... Un redzēju Palniku Loto sēžam mediju zonā. Mediju zonā Palniku Loto. Jā, tas arī bija ļoti labi, ļoti interesanti. Tā kā, jā, arī, jā, nu, vēl par Jelgavu nedaudz pieskaršos, kā, nu, viņi spēlēja šo sezonu, jā, labi, bet... Bet varēja būt labāk. Bet, protams... Daudz labāk. Bet, nu, treneris arī, manuprāt, nelīdz galam ar šiem spēlētājiem tā kā izdarīja to, ko varēja. Es domāju, varēja labāk izdarīt. Vienmēr varēja labāk spēlēt. Tā kā, es domāju, pelnīti Jelgava nākošu sezonu varēs spēlēt ar Ogre United pirmajā līgā. Ar Ogre United. Redzēsim, kā būs. Ogre United virslīgas komanda. Ja godīgi man šķiet, ka Ogre ir diezgan liels izredzes vinēt. Nu, ja paliks, protams, labākie spēlētāji komandā. Jā, tas gan. Nē, nu, Jelgavai arī sastāvs labs bija ārzemnieki, bet tomēr, jā, izkrit no virslīgas. Līdz ar to nākamā sezona arī nākotnes līga būs pirmā līga. Būs ļoti interesanta un ļoti skatām, manuprāt. Nu, laikam tas arī būs viss. Nostēdies mūsu iepriekšējā video ar Verpakovski un sarunu ar Denisu. Jā, nostēdies noteikti mūsu, jā, FC Rīga virslīgas, tā kā FS vlogu, jā, un arī ar Denisu interviju arī. Denis bija interesanti. Vismaz man tā šķiet. Bija interesanti. Vismaz man tā teikts ir. Tā kā tas šodien arī būs viss. Davai, atā. Visu labu. Tiekamies citos video.